Labdien visiem! Kādas ir kļuvis zināms no plašsaziņas līdzekļiem un kādas ir redzams no balsojumiem Saeimā, valdības koalīcija neatbalsta PVN samazinājumu elektroenerģijai un gāzei. Atrunājoties ar to, ka tai būšot labāks risinājums. Samazināt sadales tīkla tarifu. Tiek piesaukts pat 50% samazinājums. Taču ir pamatotas bažas, vai tie nebūs kārtējie tukšie šīs varas solījumi, jo šī gada 14. Decembra Tas pavisam nesen Saeimas tautsaimniecības komisijas sēdē sadales tīkla valdes priekšsēdētājs pauda neizpratni un izbrīnu par šādu iespējamo valdības lēmumu, norādot, ka uzņēmums tam nav gatavs un tam nav tādas iespējas veikt šādu būtisku tarifa samazinājumu bez valsts sniegta atbalsta. Joprojām neatbildēti ir būtiski jautājumi šajā sakarā, bez kuriem šāds lēmums vispār nav iespējams. Cik lielu izmaksu samazinājumu ir paredzēts iegūt, samazinot šo sadales tīkla tarifus? Cik daudz un kā ir paredzēts samazināt šo sadales tīkla tarifus? Vai ir jau kādas aplēses, kādus darbības un sistēma drošuma riskus sadales sistēmai un tās lietotājiem var radīt šāds sadales tīkla tarifu samazinājums? Kā finansēšanas avots sadales tīkla tarifu samazinājumam tiek piedāvāti ieņēmumi no emisijas kvotu tirzniecības? Pamatot šeit ir jautājums, kam bija paredzēts izmantot šīs kvotas pirms tās tika uzlūkotas šajā augstāk minētajā sadales tīklu tarifu samazināšanas mērķa izmantošanai. Cik liels ieņēmums bija paredzēts gūt no to pārdošanas un sasniegt ar kādu normatīvo regulējumu izmantot šos ieņēmumus, kādiem pasākumiem? Jo, ja tie ir tādi pasākumi, kuri nav svarīgi un tos tiešām var neīstenot tagad, tad kāpēc šos kvotu ieņēmumus nevarēja novirzīt solītajam mediķu algu pieaugumam? Tām naudas neatradās. Jo sevišķi mulcinoši ir sekojoša lieta. Sadales tīkla tarifa izmaksu samazinājums Latvijas uzņēmējiem, izmantojot valsts līdzekļus, atbilst valsts atbalsta pazīmēm. Saskaņā ar tiesību normām, ar Eiropas komisiju nesaskaņots valsts atbalsts, Eiropas Savienībā nav atļauts. Šis aspekts vispār tiek noklusēts un netiek vērtēts, vai vara vienkārši to neapzinās. Jo nekur netiek skaidrots, vai un kā ir paredzēt šo atbalstu saskaņot ar Eiropas komisiju. Un kāds šāds saskaņojums vispār var tikt iegūts no Eiropas komisijas, iespējams, ziema jau būs beigusies. Ir pamatotas bažas, ka šo solīto sadales tarifa samazinājumu var sanākt tāpat, kā tas ir sanācis teju ar visu, ko dara šī vara. Tāpēc uzskatu par nepieciešamu atbalstīt šo PVN samazināšanas priekšlikumu jau tagad. Paldies!